Šā gada sākumā Ērgļos tika nojaukta valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta posta ņēka, kuras rekonstrukcija nepietiekamās apsaimniekošanas un būvniecības procesā pieļauto kļūdu dēļ vairs nebija rentabla. Bija nopietna ēka sēšanās, dalīšanās un plaisāšana, kad nu jau vairākas gadus atpakaļ bijām spiest pieņemt lēmumu, ugunsdzēsējs pārlikt citām telpām, jo šī pati ēka kļuva pašiem glābējiem bīstama. Tika lemts par depo ēkas slēgšanu un glābšanas dienesta pārvietošanu uz īrētām un darbam pielāgotām telpām, taču arī tās tostarp garāžas neatbilst prasībām, jo nelielo izmēru dēļ tajās nevar ievietot jaunās mašīnas. Diezgan paveca tehnika mums ir, bet nu, vispār jau sola tehniku uz 18. Gadu arī mašīnu sola tā kā jaunāku. Un tā jau, domāju, būs pavisam labi. Taču, kā uzsver ugunsdzēsēji, arī šobrīd darba pienākumi neatkarīgi no apstākļiem tiek veikti pēc labākās sirdsapziņas. Vien nenoliedzami darba un it sevišķi mācību procesu tie ietekmē. Agrāk domāju, ugunsdzēsēji atnāk nogoļu un viss. Tā nav tagad. Šī laikā ir tomēr nodarbības, ir, tad ir praktiskās, tad ir teorija. Ieskaites. Sarežģīt mums šeit ir savākt visu, teiksim, esošajās telpās, visu personālu veikt šo apmācību. Mēs, protams, iespēju robežās to darām, bet tas, nu, viņam vajadzētu būt savādāk un kvalitatīvāk. Šobrīd nojauktās ēkas vietā jau rit jaunas 21. Gadsimta prasībām atbilstošas ēkas būvniecība, kuras pamato šodien tika iemūrēta kapsula ar vēstījumu nākamajām paaudzēm. Kā skaidro iekšlietu ministrijas parlamentārā sekretāre Evika Siliņa, jautājums par dienestu nodrošinājumu atbilstoši prasībām aktuāls ir teju visā Latvijā. Mēs vadamies pēc principa, kur ir tā sakotā sliktākā situācija, kur līdzīgi kā Ērgļos, tāpat arī pirms tam bija Apē un Smiltenē, nu tad arī pakāpeniski veidojam jaunas mūsdienu prasībām atbilstošas sēkas. Nākamie darbi plānoti Rīgā un Skrundā. Kā paredz vienotais projekts, turpmāk iekšlietu ministrijas pakļautībā esošie dienesti varētu atrasties zem viena jumta. Šāds plānojums paredzēts arī Ērgļos. Šobrīd esam uzsākuši sadarbību ar policistiem, kad arī policija varētu būt izvietota vienā vietā, kas, manuprāt, būs labs ieguvums visam šim Ērgļu, nu, Ērgļu iedzīvotājiem. Par jaunā depo būvniecību un līdzinējo situāciju Ērgļos plašāk stāstīsim kādā no nākamajiem ziņu izlaidumiem.